Mēs esam laimīgi tāpat kā vistas šodien, mazliet ar humoru, bet patiesi gandarīti, teica olu un olu produktu ražošanas uzņēmums akciju sabiedrība Baltikovo. Madonas novada atklājot Latvijā pirmo lielizmēra brīvās turēšanas vistu novietni, jeb laimīgo vistu kūti. Viena daļa ir tikai kūts, kur mēs arī redzam ziemasdārs, kur viņām varbūt netika. Labos apstākļos dzīvoties, vai ir sniegs, vai lietus, vai āra temperatūra zem mīnus 4 grādiem, tad viņas nu, netik naskas ir uz ārā iešanu, bet ārā iešanu katram putnam tiek atvēlēta 4 kvadrātmetru liela pastaigu platība, kas kopā uz 20 tūkstošu putniem sastāda 8 hektārus. Tā ir trešā daļa no uzņēmumam piederošās 30 hektārus lielās Madonas ražotnes teritorijas, kurā šobrīd investēts teju miljonus eiro, radot vistām iespēju brīvi klejot un dēt. Tas ir diezgan papraus teritorijas gabals, kurš ir nožogots, aprīkots arī ar drošības nojumītēm, kur vistiņām patverties no plēsīgiem putniem vai arī no nelabvēlīgiem laikapstākļiem, kur viņiem padzerties. Bet principā līdz ar to arī šīs platības prasības mums arī ierobežo. Mēs īpaši šeit plašāk šīs ganības attīstīt nevarēsim. Mēs varam atļauties, cik varam atļauties, jo katrai vistiņai, laimīgai vistiņai vajag 4 kvadrātmetrus brīvas platības, un to brīvo platību mums tik daudz nemaz nav. Lai mēs pārvestu, teiksim tā, visas iecevā, ja Baltikovā esošās vistas brīvās turēšanas apstākļos, mums vajadzētu platību, kas ir aizņem visu iecevas novadu, un to diez vai mēs varam atļauties. Ja. Tāpēc, cik nu mēs varēsim atrast sev brīvas platības, vai šeit, vai arī piepērkot klāt, tikai mēs viņus izmantosim. Jāatzīst, ka brīvās novietnes izveide Madonā ir svarīgs notikums gan pilsētai un uzņēmumam, gan nozarei kopumā, iezīmējot uzņēmuma tuvošanos patērētāju vēlmēm, gan vietējā tirgū, gan eksportam. Šim pasākumam tiešām ir vismaz divi pozitīvi virzieni. Tātad viens tas, ka mūsu Madonas zaļajā novadā notiek vēl kaut kas. Faktiski pirmo reizi tādā apjomā vismaz mūsu valstī pasākums tātad ar vistu brīvo turēšanu, kas līdz šim nav bijis. Otra puse ir tā, ka ir investīcijas šeit ieguldītas, un tas, ka šī ražošana tiek šeit uzturēta, paplašināta un modernizēta, vieši cerības, ka tas tā arī turpināsies un ka šīs darba vietas vismaz saglabāsies un iespējams, ka nāks arī vēl klāt. Tas ir tas, kur mēs arī Eiropā varam iesisties šajos te nišas tirgos, jo no industriālajā ražošanā, daļ tā, ka mums ir šī 30 gadu vēsture, vai ne, vispār kā valstī, kā brīvvalstī, tad ar to ir jārēķinās un šīs te vecās Eiropas valsts mums priekšā, bet šādi te nišas produkti, tad nu, mēs esam vienlīdzīgi un līdz ar to mēs varam konkurēt un arī kā šodien dzirdējām, tad tas pieprasījums ir lielāks nekā ražošanas spēja piedāvāt. Un līdz ar to tas ir iespēja ne tikai Baltikovo, bet arī saimniecībām, lauksaimniekiem piedalīties šajā te sadarbībā, arī pašiem veidot šīs te ganību vistu olas un caur viņiem realizēt ārā uz eksportu. Un tas ir tas kooperācijas stūrakmens, kas var attīstīt visu Latviju kopumā. Tāds arī ir Baltikovo mērķis, investējot attīstībā un palielinot ražošanas apjomus, līdz tekus uzrunāt arī zemnieku saimniecības, kas gatavas sadarboties ar kompāniju, piedāvājot tai brīvībā turētu vistu olas pretī, saņemot kompānijas sniegtās zināšanas par jaunputniem un barību, kā arī šo olu realizācijas iespējām. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.